Auto industrija paver daudz un dažādu iespēju. Nākamajā stāstā par vienu no tām. Gaspars Racing Team autodarbnīca Rīgā nodrošina plašu profesionālu pakalpojumu klāstu, sākot ar vienkāršiem servis pakalpojumiem un beidzot ar pakalpojumiem, kuru nodrošināšanai nepieciešama īpaši augsta kompetence un zināšanas. Šī autodarbnīca veic stūras mehānismu remontu, restaurācijas darbus vieglajiem, apvidus, sporta un komerctransportiem. Autodarbnīca Gaspars Racing Team darina arī jahtām dzarskrūvs, reliņus un mastus no alumīnija, nerūsējošā tērauda, misiņa vai nebrāla. Mēs visus darbus veicam paši saviem spēkiem, cik nu ir iespējams. Virpojam, frēzējam, metinam, krāsojam. Visu paši. Paši esam izgājuši visu to no mazākā mehāniķa, melnā un tam līdzīgi līdz tam, ka tiem, kas esam. Šī autodarbnīca piedāvā gan vieglu metāla, gan tērauda riteņu disku valcēšanu, kā arī uzņēmums ir iegādājies termopresi, lai veiktu riepu vulkanizēšanu, ar kuru var salabot pārsistas, grieztas vai durtas riepas. Viens no uzņēmuma mehānikiem, Aivis Saulīts, pēc 4 gadu pārtraukuma nolēma izmēģināt savus spēkus motosportā, un no 36 dalībniekiem, kas startēja, finišā ieņēma 6. vietu, ko uzņēmums uzskata par labu rezultātu pēc tik ilga pārtraukuma. Un lai varētu turpināt piedalīties sacensībās, tiek nodrošināts ar tehniku un nepieciešamo inventāru no uzņēmuma puses. Uzņēmuma nākotnes plāns ir veidot sporta klubu jauniešiem, kur tiem dot iespēju izmēģināt spēkus tehniskajos sporta veidos, kā piemēram motokross, kartings vai crosskarti.